Neredzējām Gunti Latviševiču Čuderi labā noskaņojumā savā pilsētā, bet starp citu, jā, viņa būs viena no tām varonēm, kurai mēs varēsim sekot līdz trasē, bet tikmēr pie mums šeit ciemos ir atnācis Rēzeknes pusmaratona organizators Edgars Kļaviņš. Nu, laikam tas, kas pirmais jājautā, nu kā ir izdevies visu noorganizēt? Labdien visiem, jā. Nu, it kā izskatās, nevajadzētu lielām problēmām būt, bet skriešanas pietiek. Es atvainojos par kvalzi, bet noskriecie. Ir bijis tāda lielāka nerezultāta organizējot, tad tomēr pirmais posms, tas kaut kā zināma atbildība varbūt vēl pieliek? Pirmais posms mums sanāk katru gadu, bet nu, 5 gadus jau mēs rīkojam, un šis var teikt mini gads jubilējai. Kopumā par dalībnieku skaitu, kā izskatās, ir pieaudzis, un no organizatoru viedokļa kļūst arvien grūtāk? Ir patīkamāk strādāt, ja ir vairāk bērnu un dalībnieku, bet no otras puses, protams, atbildība paliek lielāka. Jāstrādā arvien vairāk. Kuriem vietējiem turat tīkšķis? Protams, mūsu novada skrējējs Andrejs Ieska. Jā, es domāju, viņš būs viens no līderiem un iespējams uzvarētājiem 5 km distancē. Tūlītā savu jābūt apakaļ. Jā, tūlīt noteikti mēs jau sagaidīsim un aplaudēsim viņam. Andrejs skien 5 km, tāpēc, ka viņš nesen apskaja apkārt Lubānas ezeram? 55? Es nedomāju visu. Jā, Andrejs jau var noskrīt arī 42, cik es zinu, viņš gatavojas lielākam distancēm. Pusmaratonam bija pieteicies šeit Rēzeknē, bet, nu, diemžēl, sagatavošanas periods neļauj viņam laikam veikt. Viņš arī trenē bērnus un bija kupuls pulks viņa audzēknes. Jā, novadā viņš trenē bērnus, jā, Dricēnu vidusskolā un Rēzeknes novadā. Tā ir. Jā. Varbūt par to trasi mēs šobrīd redzam. Ko mēs redzam trases gaitā, ko sportisti varbūt izbauda? Trases. Nu jā, Rēzekne, kā saka, atrodas uz tiem 7 pakalniem. Visus 7 mēs neaptveram šogad un arī citās trasēs, bet nu, pakalniņi, kalnus viņus nevar uzskatīt, bet pakalni viņi ir, jā. Bet tras nav mainījusies kopš pagājušā gada? Kopš pagājušā gada nav mainījusies un tāpēc mēs jau šogad esam izsludinājuši prēmiju par trases rekordu. Kā tā prēmija ir, jā? Naudas balva 200 eiro. Uzvarēja klāt vēl? Uzvarēja, papildus to, ka viņi saņem naudas prēmiju pamatdistancē, 21 distancē, un jā, viņš veic atbilstoši ar ātrāko distances laiku. 500 eiro plus vēl 200. Jā, ne, 500 ir kopvērtējumā, 300 katrā posmā. 500 šajā dienā var nopelnīt. Var nopelnīt, labākais elites skrējais var nopelnīt 500. Tā kā ir vērts sākt trenēties vai ne visiem un arī mērķēt uz domāju. Bet tas rekords ir tāds diezgan augstvērtīgs. Jā, pagājuši gadu. Šķiet, ka pagājuši gadu vīrs no Pēterburgas, jā, Aleksandrs Gorjunovs, stunda 8:09. Tas ļoti grūti būs pārspēt. Mēs redzam, kādu sportistu, kas varētu pietuvoties tam rezultātam? Es varbūt teikšu, ka tie būtu kāds no Lietuvas sportistiem, jo starp Lietuvas sportistiem ir... Ir viens cilvēks, kas ir ar olimpisko normatīvu Rio spēlēm maratonā 2:16 izskrējis. Jā, tas varētu būt. Grūti spriest, kā ir viņu sagatavošanās pirms. Šeit mēs redzam Gunti Rasim, viņš ir otrs cilvēks, kuru mēs redzēsim kartē. Viņš skrien pusmaratonu distanci. Tā kā šobrīd uzņēmis tempu un pirms tām redzējām karti, tā kā tas būs tāds viena no iespējām, redzam arī Gunts pasmēt. Viņam patīk, ka viņa filmē. Jā, mēs ar viņu arī parunājām starp citu pirms šī starta un tā kā arī sarunu kādā tuvākajā laikā redzēsim. Nu, pašmāja favorītēm Kristaps Bērziņš. Jā, Kristaps Bērziņš. Galvenais favorīts arī. Savā vecuma grupā noteikti arī Aigars Matisons. Matisons savā vecuma grupā. Tikko uzstādījis Latvijas rekordu savā vecuma grupā pusmaratonā Lisabonā. Arī viņš piedalās un būs ļoti ātrs. Un noteikti ir ātrs šobrīd ir starp favorītiem. Mēs gan šobrīd redzam joprojām peltonu vidu, tā var teikt. Jā. Mēs šeit jau 5 km varētu tuvoties jau finišam. Jā, nu 15, 16 minūtes.
uz zemes ir nolikta finišētā līnija, un tā, ka viņam tuvākā laikā vajadzētu būt. Jā, nu, pagājušajā... Kur varētu būt tie sportisti, kurus mēs gaidām? Pagājušajā reizi iesko uzvarēja, ja? Tātad 16 minūtēs 5 sekundēs, redzēsim, bet kā rītiņ, vai viņam izdosies šo pagājušā gada sasniegumu nu, uzlabot. Laiks. Otrais. 16 minūtes un 5 sekundes. Jā. Otrais bija Valters Āboliņš, kurš uzvarēja visas sezonas kopvērtējumā Big Bang Šī Latvija seriālā. Un trešais pagājušajā gada piecītīgi Krists Ceņīsins. 16-19, tā kā ļoti blīvi rezultāti pagājušajā gada ļoti sīva cīņa. No starta līdz pat finišam. Un viņi bieži vien izskan grupā kopā ar citu distanču skrējējiem. Ja? Tā kā nu jā, bieži tāpēc... vien nav arī ātrākais solis. Nu, šeit varbūt tā nebūs, bet citos skrējumos ir tā, ka ātrākais solis nemaz nav tiem 5 km skrējējiem, bet kādam no desmitnieka ja, vai no pusmaratona dalībniekiem atkarībā, cik spēcīgi ir šie dalībnieki. 5 km šis apus, tātad pusmaratonis. 5,2. O, 5,2. 27, tā jau pēc īsāk. Jā, lai beigās būtu tas 20. 21,097. Kā varbūt, tad, cik tas ir grūti šādi nomērīt, lai tie apļi tā ir jāmērā, jā, ir speciāli tiek mērīta distance, un pat cik viņi atbilst starptautiskiem noteikumiem. Līdz ar to mēs viņam certificējam, jau pagājušajā gadā tika certificēta šī distance. Jā, tas ir festivāla parks nav, ko mēs redzam šobrīd, vai tas ir... Jā, tas drusku, jā, bet tas jā. Ir festivāla parks. Šeit ir šķiet, ka redzam ātrākos skrējējus. Nemaldos ir Jānis Asiņš, jā, sarknējā kreklā, jā, tikko kā noskrējis Rīgas Valmieras 107 km, jā. Šeit tas bija viņš. Ir kāda dāma, kuru Guntlāts Šodere. Ļoti raitā solī. Bet viņa, kā pati atzina, tad labi pavadīt laiku, un šeit skaidrs, ka uz tādu labu varbūt rezultātu viņa neiet, un vienkārši sacenšas ar savu draugu, kā viņa teica. Jā. Tā kā viņa ir tāds mērķis, un mēs noteikti arī kādu no uzvarētājiem šajā tautas skrējienā sagaidīsim uz interviju. Meitenēm ātrākās bija Līga Jansone, Līga Girgensone pagājušajā gadā. Abas līgas bieži vien daudzos skrējienos finišē vienais otras, un meitenēm 18.55 bija ātrākās rezultāts pagājušajā gadā. Nu šajā Rēzeknes distancē. Šeit mēs arī redzam, ka Kunt Latiševu Čudaru kartē, cik viņi ir tālu no finiša šobrīd. Jā, esam ļoti moderni. Jā. GPS sakot līdz pieeja. Jā, iedevām šo papildu ierīcīti. Šeit ir Latgales Māras šobrīd, jā? Ja? Apkārt. Apkārt Latgales Māras. Bet... Un pēc tam kauns lejā būs. Jā, bet izskatījās, ka jau nāk augšā kaut kas. Nu, kaut kas varētu būt augšā jau. Varbūt meklē, kur draugs cik tālu ir šobrīd Gunts Latiševu Čudaru. Jā, jau līderi, jā, man liekas, jā. Jābūt ir finišā 5 km. Jā, tā kā mēs... Līderim jābūt finišā, dzirdam arī aplausus jau kaut kur te netālu no mūsu šīs brīvdabas studijas aiz muguras. Redzēsim pēc kāda brītīņa. Jā, tad veiksies ātrākajiem šodien skrējējiem. Nu, pagājušā gada bija 10 km distancē Karina Helmans-Orčenkova, gan šeit uzvarēja, gan arī visā seriālā kopvērtējumā. Nu, šogad viņi izlaiž. Viņi gaida bērniņu. ļoti patīkami jaunumi jā, visiem arī skriešanas draugiem. Jā, nu tagad... Jā, šie ātrākie ir noskrējuši, un šobrīd būs tas ir noslēpums, bet tas noslēpums tiks atklāts tādā veidā, ka mūsu kolēģis uzvarētāji pasauks uz interviju, tā kā skatīsimies, kurš būs ātrākais šeit. Atnesīs rezultātus. Jā, tādā veidā, tā kā gaidam noteikti šo interviju, kas sadarbība ar... Georgs Jermolājevs? Jā. Nē. Līdzīgs. Līdzinieks. Līdzinieks mūsu leģendējs. Viņam iespējams šeit cits sacensības. Viens no finišētājiem. 18 minūtes, tā kā noteikti arī dāma ātrākās sportists mums tūlēs finišam. Un mēs gaidām ar šo interviju sadarbībā ar Sportland magazine. Nu, ātrākai sportistai, nu, tūlākās 30 sekundes. Varam redzēt, rekord nāk. 18.34. Nē. Šeit vēl vīri, 5 km veids. Tā kā nu, būs grūti izskatās, ka pārspēt pagājušā gada rezultātu 18.55. Nu, ja mēs šeit redzējām pašus ātrākos, bet nu, tie, kuri ieskrēja tu aiz pašiem ātrākajiem skrējējiem, teiksim tā. Un, labs noslēpums, mums paliek, gaidīsim interviju. Tā kā arī mēs redzētu sejas, jā, protams, skrējumos. Nu, grūti spriest, vai ātrākā dāma jau ir finšējis. Blakus skien garām jau nākamajā. Šeit arī starp citu talismans, Bebriņš.
Viņš arī ļoti aktīvs ir labā formā. Jā, un redzam tagad gan parkā jau Guntai seko. Cik tas varētu būt tālu no finiša? Nedaudz mazāk par 1 km. Tā kā tādā ļoti viekla ritma šodien Gunta Latviševs čudara. Tā kā viņš pats solīja, nu, viņi noteikti arī pēc tam dodas ar citus treniņu nomet, kā paši dzirdējot intervijā. Tur ir viena no trases sarežģītākajām vietām, tāds straujākais pagrieziens man šeit, jā, parkā. Pēc kādu brītiņu būs, kas skrējiem nevisai patīk, jā, kad ir tādi asi leņķi. Jā. Bet tā atmosfēra tur pēc tam ir ļoti jauka, kur tās ieskies skrējēji tuvāk līdzutējiem, kur lielākais sacensība atbalsts. Bet mēs tikmēr pieslēdzamies Aigaram Strausam un viņam tātad intervija ar tautas skrējienu atrāko sportistu. Nu, vēl mazliet jāpagaida, bet nu, šī saruna būs vēl pēdējā darba, un tad jau redzēsim, kurš ir uzvarētājs arī. Mums tas tā vēl pagaidām. Tas nav zināms. Nu, runājot par dalībniekiem, jāsaka, Jānis Višķers nav šodien starp dalībniekiem, jo izrādās viņš tā baumo, ka gatavojas Rio kvalifikācijai.